Re, viss ēters ir te! Labrīt, par situāciju uz autoceļiem, tad šorīt sliktāki braukšanas apstākļi ir valsts austrumos, Latgalē, tāpat arī Vidzemē, bet atsevišķi ceļa posmi arī valsts vidienē un rietumos ir apgrūtināti, uz autoceļiem veidojas aplidojums, tāpat šur tur ir sniega sanesumi. Šorīt debesis lielākoties ir apmākušās, vietām sīki nokrišņi valsts austrumos, galvenokārt tas ir sniegs, kas arī tātad apgrūtina braukšanas apstākļus šobrīd. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē pat labam ir paaugstinājusies līdz +2, +3. Grādiem, Kurzemes vidienē +1. Valsts centrālajā daļā gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz +2 grādiem. Valsts austrumos gan pieturās neliels sals, tur šobrīd no -3 līdz +1 grādam. Valdošais mērens dienvidu rietumu vējš, kas Kurzemes rietumu piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 10 metriem sekundē. Diena saglabāsies lielākoties apmākusies un Latvijai no Skandināvijas tuvojas ciklons. Līdz ar to stiprāki nokrišņi lietus veidā dienas pirmajā pusē ir gaidāmi Kurzemē, bet dienas gaitā arī valsts vidienē un valsts austrumos ir gaidāmi nokrišņi gan slapja sniega, gan sniega veidā. Valdošais būs mērens dienvidu rietumu vējš, kas vakar pusē galvenokārt piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 14 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra visā valstī būs robežās no 0 līdz +3, Kurzemes piekrastē līdz +5 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd gaisa temperatūra +2, +3, dienā tā saglabāsies arī +2 grādu robežās. Diena lielākoties apmākusies un ir gaidām nokrišņi gan sniega, gan arī slapja sniega.